Labdien, cienījamā saimnes priekšsēdētāja, godātie kolēģi! Vēlos vērst jūsu uzmanību un vispirms atgādināt šī likuma mērķi. Un likuma mērķis ir pasargāt mūsu bērnu un jauniešus un pasargāt viņus no šīm e-cigaretēm, kaitīgām vielām, lai viņi mums augtu veseli un stipri un lai kļūtu par darbspējīgiem pilsoņiem nākotnē. Šobrīd praktiski no visiem izglītības darbiniekiem reti ir tāds skolotājs vai skolas direktors, kurš neceļ trauksmi par to, ka e-cigaretes šobrīd skolās ir kā sērga. Vēlos vērst jūsu uzmanību, ka atbalstot grozījumus šajā likumprojektā, mēs vispirmām kārtām domāsim un rūpēsimies par mūsu bērniem un jauniešiem. Attiecībā uz kaitīgumu, kas ir kaitīgs un kas nav kaitīgs, bieži vien bērni vispār nesaprot, ko viņi lieto, jo tas, ka šajās e-cigaretēs nav tabaka, nenozīmē, ka tās ir mazāk kaitīgas, vēl vairāk tās ir vēl kaitīgākas, jo tās satur nikotīnu. Un Lancet žurnālā publicētie pētījumi pierāda to, ka nikotīns ir trešā atkarība visvairāk izraisošā viela pēc heroīna un kokaīna. Un tāpēc atļaut šīs elektroniskās ierīces un nodrošināt tam, tā kā tas ir šobrīd brīvu pieju, manuprāt, ir pilnīgi nepārdomāti un bezatbildīgi. Vēl es, cienījamie kolēģi, vēršu jūsu uzmanību. Ja mēs nesakosim komisijas priekšlikumam un neatbalstīsim, pareizāk sakot, noraidīsim, ja mēs nenoraidīsim šo priekšlikumu, tad turpmākajam likumprojektam vairs nav jēgas. Tāpēc, ka tieši šis priekšlikums ir pamatā tam, lai mēs aizliegtu elektroniskās cigaretes. Tāpēc vispirmām kārtām rūpējoties par mūsu jauno paudzi, es aicinātu jūs neatbalstīt šo priekšlikumu, bet sekot tam, kā ir lēmusi komisija. Vēl papildus es vēršu jūs uzmanību, ka Sociālo un darblietu komisijā šis jautājums tika diskutēts ilgstoši. Tas netika pieņemts vienā nepārdomātā brīdī. Un vēl vairāk, arī iepriekšējā saimā, šis priekšlikums tika diskutēts vairāku gadu garumā. Tad varat tikai iedomāties, cik spēcīgas ir lobija un biznesa intereses, ka es stāvu aiz šī priekšlikuma. Un tās šobrīd izskan no saimas tribīnas, un dažkārt mums šķiet svarīgāks par to, uz ko mums ir uzmanība vērsušas 65 ārstu organizācijas. 65 ārstu organizācijas ir iestājušās par to, ka šīs elektronisko cigarešu ražošana ar smaržām un garšām un pārdošana ir aizliedzama. Tā kā aicinu jūs ieklausīties ārstu viedokļos, domāt par mūsu jauno paudzi un atbalstīt komisijas sagatavotos grozījumu šajā likumprojektā. Paldies! Paldies!